Saima galīgajā lasījumā nobalsoja par grozījumiem valsts pensiju likumā, kas paredz pensiju indeksāciju jau augustā, nevis septembrī, kā bija iepriekš paredzēts. Pensijas tiks indeksētas par 15%. Tas nozīmē, ka vecuma pensiju daļa tiks palielināta par 15%, un saskaņā ar likumu tiks indeksēta tā valsts pensijas daļa, kas nepārsniec 50% no vidējās algas valstī, no kuras veiktas sociālās iemaksas iepriekšējā kalendārajā gadā. Likums paredz, ka pensijas pirmās grupas invalīdiem un Černobiļas avārijas seku likvidētājiem tiks indeksētas pilnā apmērā. Saskaņā ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras datiem 2022. Gada martā Latvijā bija 543 tūkstoši pensiju saņēmēju, no kuriem 434 tūkstoši bija vecuma pensiju saņēmēji. No 2023. Gada 1. Janvāra dabasgāzes piegāde no Krievijas uz Latviju būs aizliegta. Šādu lēmumu deputāti pieņēma ceturtdien, apstiprinot jaunos grozījumus enerģētikas likumā. Likums paredz arī regulējošu mehānismu īpašiem gadījumiem par vienošanos ar citas Eiropas Savienības dalībvalsts institūcijām par to, kā nodrošināt dabasgāzes piegādes aizliegumu no Krievijas. Šis regulējums tiks piemērots gadījumos, kad Latvijas dabasgāzes pārvades un uzglabāšanas sistēmas operators akcijas sabiedrības Nexus Baltic Grid būs vienojies ar citas dalībvalsts attiecīgo operatoru par vienotas dabasgāzes pārvades sistēmas izveidi. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde atgādina, ka ārvalstīs dzīvojošajiem latviešiem līdz 2024. Gada 31. Decembrim ir jāpiesakās personības apliecības eID kartes saņemšanai. Jau vēstīts, ka no nākamā gada 1. Janvāra Latvijas pilsoņiem un nepilsoņiem, kuri sasnieguši 15 gadu vecumu, būs obligāti nepieciešama eID karte. Šo dokumentu var mainīt arī pirms tā derīguma termiņa beigām. Dodoties pieteikties dokumenta saņemšanai, ņemiet vērā pašreizējās rindas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, jo pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē ir darbinieku trūkums. Pēdējo 24 stundu laikā valstī tika konstatēti 1107 jauni COVID infekcijas gadījumi. Divi pacienti vecumā no 80 līdz 89 gadiem un no 100 līdz 109 gadiem ir miruši. Kopumā pēdējo 24 stundu laikā tika veikti 3488 laboratoriskie izmeklējumi. Pozitīvo gadījumu īpatsvars bija 31,7%. Kumulatīvais saslimtības rādītājs ir palielinājies līdz 444,9 gadījumiem uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Šobrīd Daugavpilī ar koronavīrusu ir saslimuši 228 iedzīvotāji. Tas ir pēdējās divās dienās COVID pacientu skaita pieaugums pilsētā bija 41 cilvēks. Kopš pandēmijas sākuma Latvijā laboratoriski apstiprināta saslimšana ar COVID-19 ir gandrīz 850 tūkstošiem cilvēku. Konkursa fóruma sieviete arhitektūrā, būvniecībā un dizainā 2021 saņēma konkursa laureāts no Daugavpils. Arhitekta un projektu vadītāja Ģertrūda Rasnače saņēma balvu par mūža ieguldījumu. Savukārt Daugavpils būvniecības tehnikuma direktore Ināra Ostrovska ieguva balvu nominācijā Gada sieviete būvniecības veicinātāja 2021. Konkursa fórums notiek jau 6. Gadu pēc kārtas, un šogad tajā piedalījās vairāk nekā 200 viesu. Konkursa fóruma sievietes arhitektūrā, būvniecībā un dizainā mērķis ir popularizēt un pievērst sabiedrības uzmanību tādu aktīvu radošu personību veiksmes stāstiem, sievietēm līderēm, kuru enerģija un spēks ir vērsts uz sabiedriski nozīmīgu notikumu attīstību arhitektūras, būvniecības un dizaina jomā. Labākie Daugavpils skolēni saņems pašvaldības tautas balvas. Šādu lēmumu pieņēma domes deputāti. Kopumā tiks apbalvoti 12 skolēni, kuri uzvarējuši starptautiskos konkursos vai uzvarējuši valsts konkursā. Lielākā balva 110 eiro. Eiropas dabas zinātņu olimpiādes otrās vietas ieguvējs ir Daugavpils valsts ģimnāzijas 10. Klases skolnieks Jānis Drelings saņems 110 eiro balvu. Rita Brauna, Daugavpils valsts ģimnāzijas 12. Klases skolniece un Daniels Daņilovs, Daugavpils vidusskolas 12. Klases skolnieks, saņems 90 eiro par dalību starptautiskajā filozofijas olimpiādē. 80 eiro balvu saņems 9 Daugavpils skolēni, kur uzvarējuši Nacionālajā skolu snieguma video konkursā.
Latgales zoodārs ir viens no apmeklētākajiem Daugavpils turisma objektiem. Gan bērni, gan pieaugušie nāk uz tikšanos ar eksotiskiem dzīvniekiem. Tas ir interesanti ikvienam. Biļešu cenas jau uz Latgales zoodārzu jau vairākus gadus ir pieticīgas. Ņemot vērā to, ka skaitļi komunālo pakalpojumu rēķinos ir pieauguši vairākas reizes, ceturtdien pašvaldības deputāti apstiprināja jaunas cenas Latgales zoodārzam. Turmāk ieejas biļete zooloģiskajā dārzā 1 eiro vietā maksās 2 eiro. Skolēniem, studentiem un pensionāriem pilsētas zooloģiskajā dārza apmeklējumam būs jāmaksā tikai 50% no ieejas maksas. Latgales reģionālā policijas pārvalde meklē Denisu Engleru saistībā ar Krāslavas iedzīvotājas Marinas Naruševičas dzimusi 1967. Gadā pazušanu, kura 24. Jūnijā neatgriezās mājās. Marinas meita sola atlīdzību tam, kurš atradīs viņas māti. Marinas Naruševičas apraksts augums 168 cm, vidēja auguma tumši mati. Vīrietis kopā ar savu 10-12 gadus veco meitu brauc ar Ford automašīnu ar Latvijas reģistrācijas numuru. MK 1201. Iespējamās uzturēšanās valstis ir Vācija, Šveice un Austrija. Viņš pārvalda vācu, retoromāņu, Šveices valsts valodu un ķīniešu valodu. Ikvienu, kam ir informācija par Denisa Englera atrašanās vietu, lūdzam sazināties ar Krāslavas policijas iecirkni pa tālruni 656 03 407 vai ziņot personīgi Krāslavas policijas iecirknī. Šonadēļ pazudušās sievietes meita ir apsolījusi 3000 eiro atlīdzību ikvienam, kas atradīs viņas māti. Mūsu piedāvājums māma atrodas teritorijā starp Krāslavu un Daugavpili. Lūdzu palīdziet mums viņu atrast. Marinas Naruševičas meita rakstīja sociālajos tīklos.